Ar lepnumu par savu novadnieku Madonas pusē aizvedīts piemiņas pasākums koru un simfoniska orķestra diriģentam, ilgadējiem Madonas mūzikas skolas direktoram, folkloristam, sabiedriskajam darbiniekam un savas zemes patriotam, triju zvaigžņu ordeņa piektā šķiras atzinības krusta kavalierim Artim Kumsāram. Šogad viņam būtu apritējuši 75 gadi. Es esmu lepns, ka es piederu pie dižas, muzikālas, ja mūzikas nācijas var darboties tās labā. Artis Kumsārs cēlās un krita par latvisko garamantu, tās apzināšanu, kopšanu un sargāšanu, ko piemiņas koncertā spilgti parādīja Madonas kultūras nama folkloras kopa vērtumnieki. Savukārt koru un orķestra izpildījumā tika iezīmētas un atklātas viņa kā spilgtas un spēcīgas personības izpausmes. Koncerta gaitai caurivījās gan Arta stāstītie humora apvītie atgadījumi, gan viņa tuvinieku meitas Rases, Vedeklas Zanes, kolēģi Ingrīdas Gailītes, Māras Zavackas un Ineses Mailītes atmiņu stāsti. Elmieti ir viena tāda bagāta vieta, un noteikti ziniet visi šo te grāmatu, skaisto Arta Kumsāra pirmo grāmatu, un laikam šeit ir uzrakstīts par viņu tautas dziesma. Neviens mani aizrunāja, neviens mani aizdziedāja. Man māmiņa ielikusi vālodzīti šūpulī. Un tiešām liekas, ka Artim Kumsāram vālodzīti ielikusi šūpulī. Šo dairunību, šo zemes spēku, dziesmas spēku un maizes spēku un dzimtas spēku. Īpašs laiks, kad es gaidīju Jēkabu, paliks man mūžam atmiņā, jo kā tās rūpes, ko es saņēmu, dzīvojot skupu mājās, mierā un tādā priekā, katra oga, katra sābols, ko viņš man nesa ar prieku un ar sajūsmu sniedza un teica, tas tev un tam manam mazākajam, lai tas tev par labu nāk, katra puta, ko viņš plūca un katrs smaids un katrs skatiens, ko viņš vērsa uz mani, tas ir kaut kas neaprakstāms. Es esmu praulēniec, allaži ar lepnumu uzsvēra Artis Kumsārs, tādēļ šķiet pašsaprotami, ka piemiņas pasākums, kas vienu vietu pulcēja viņa ģimeni, draugus, radus un talanta cienītājus, atklājot Arta dažādās raksturas ķautnes un īpašo humora dzirksti, tika aizvedīts tieši praulienā. Kā uzsveriņa līdzgaitnieki, Artim patika stāstīt leģendas, taču arī viņš pats ir īsta leģenda, par kuru vēl ilgi pieminēs paaudžu paudzes.